Re, viss ēters ir te! Strauji pienācis gada tumšākais laiks, un tas ir brīdis, kad mazāk aizsargātajiem satiksmes dalībniekiem ir īpaši jāpievērš uzmanība tam, lai pats būtu pamanāms apkārtējos satiksmes dalībnieku acīs. Par drošības ceļiem šorīt mēs izstājāsim valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieku Juri Jančevski. Labrīt! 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 Pēdējās dienās mēs tiešām redzam, ka ārā ir ļoti, ļoti rudenīgi laikapstākļi, mainīgi laikapstākļi, novērots vietām arī jau pirmais sniegs, lietus, vējš, viss kopā. Ko atklāja valsts policijas statistika par negadījumu skaitu tieši gājējiem dienakts tumšajā laikā, nu, piemēram, pēdējo dienu, pēdējo nedēļu laikā? Jā, diemžēl pagājušajā nedēļā notika vairāki negadījumi ar letālām sekām, kur notika uzbrukumi gājējiem, gāja bojā. Kas šajā situācijā iezīmējās, ka šajos pēdējos gadījumos nevienā no gadījumiem pēc sākotnējās informācijas gājēji nebija izmantojuši atstarojošos elementus vai atstarojošo apģērbu. Līdz ar to arī var secināt, ka, diemžēl, gājēji nerūpējas par savu drošību. Jā, nu katru gadu, diemžēl, mēs atkal un atkal runājam par to, ka gājējiem ir jābūt redzamiem, un viņiem pašiem par to ir jāparūpējas. Atstarotāji, gaišs apģērbs, apģērbs ar atstarojušiem elementiem, lukturītes rokā galu galā, lai tiešām varētu redzēt. Kas ir tas svarīgākais, ko jūs gribētu šajā brīdī atgādināt? Gan autovadītājiem, gan arī gājējiem? Gājējiem atgādināt par savu drošību, jo kā gājēji uzskata, ka viņi redz transporta līdzekļus, bet diemžēl transportlīdzekļu vadītājs gājēji ierauga pašā pēdējā mirklī, līdz ar to arī parūpējas gan gājējiem par savu drošību, lai būtu redzams vienmēr un visur, kā arī transportlīdzekļu vadītājiem būt uzmanīgiem, parūpēties ne tikai par transportlīdzekļa tehnisko stāvokli, laicīgi nomainot šīs ziemas riepas, bet arī par tehnisko stāvokli attiecībā gan par lukturu gaismām, gan arī par vējstikla tīrīšanas mehānismu, kā arī izbraucot, plānojot savu maršrutu jau laicīgi. Jā, starp citu, kāda ir valsts policijas novērojuma, nu, piemēram, šī gada laikā, salīdzinot ar iepriekšējo, vai situācija vispār uzlabojas? Un te, protams, gan jārunā gan par gājējiem, par citiem satiksmes dalībniekiem, arī par autovadītājiem. Kā panākt, lai, piemēram, nu, šis negadījumu skaits būtiski mazinātos tādā jau gada ietvarā un arī mirušo skaits šajos ceļu satiksmes negadījumos mazinātos? Kas ir jādara, jūsuprāt? Jebkurā gadījumā sabiedrībai pašai jau jābūt apzinīgajiem, pašiem jārēķinās ar drošību. Beidzot ir jāievēro visas prasības, ne tikai brīdī, kad notiek kādas masveida kampaņas, vai arī, kad viņi redz policijas darbiniekus vai tuvojās fotoradaram, jāmaina šī attieksme pret braukšanu, pret drošību. Un var minēt, ka, ja gads iesākās cerīgi, tad, diemžēl, šobrīd bojā gājušo skaits 10 mēnešu laikā salīdzinām ar iepriekšējā gadu ir pieaudzis. Bojā gājušo skaits ir pieaudzis. Vai tā ir kāda pārgalvība, vai tas ir kāda, varbūt, kā policija vērtē pandēmijas, tādas blaknes, diemžēl, kas izpauž arī šādā veidā, ka cilvēki vairs nav tik apzinīgi, pārdroši? Te viss kopums kaut kur miksējās kopā, tas ir gan ātrums, gan neuzmanība, gan arī reibums, bet arī iespējams arī pandēmijas rezultātā šīs te emocijas cilvēkiem ir sakāpušās un atsevišķos brīžos uz ceļa, viņš šīs emocijas izrāda tādā netipiskā veidā, kas arī noved pie dažādiem negadījumiem. Bet no auto stūra noteikti nav tas priekšmets, kuram sēžot pretī izrādīt savas emocijas. Jā, protams, jābūt atbildīgiem. Tieši tā nav tā vieta un tas laiks. Jā, tā gan. Pēdējās dienās mēs jau runājām, ka vietām ir manīts arī sniegs. Kādai svarīgi ir vasaras riepu nomaiņa uz ziemas riepām? Jau saulaicīgi jau šobrīd domāt par to tagad, nevis gaidīt oficiālo datumu 1. decembri. Pirmkārt jau tāpēc, ka ziema mūs var pārsteigt nesagatavots un negaidīti, bet ieteiktu laicīgi nomainīt, jo jau šādā laikā, kad sniegs nav klājis šo brauktuves virsmu, vasaras riepa vairs nav efektīva, un uz brauktuves rodās tāpat šī te lapu kārta, dubļu kārta, kas arī palielina šo slīdamību, un līdz ar to arī šām riepām jābūt aprīkotām laicīgi. Tas ne tikai samazina paša vadītāja drošību, bet arī drošību pret citiem satiksmes dalībniekiem. Un noteikti jāatgādina arī rītos, kā šis, kad, piemēram, automašīnas logi ir aizsiluši, nu tad neslinkot un tomēr notīrīt, lai kārtīga redzamība ir. Šorīt kādreiz vienu redzēju, kur tikai tāda maza šaujama lūciņa bija iztīrīta.
Tad arī tāds faktors, jā, bet tev es teicu, ka vadītājiem laicīgi, no droši vien arī ātrāk jāpieceļās, ātrāk šis transporta līdzeklis jānotīra un jāsagatavo braukt.